Re, viss ēters ir te! Rīgas domas departamentos vakcinācijas aptvere esot laba, jaunie ierobežojumi neskaršot vairāk par desmito daļu darbinieku. Taču obligātu vakcinācijas prasību darbiniekiem visgrūtāk būs nodrošināt bērnu dārzos. Pašlaik ir vairāk nekā 10 iestāžu, kurās vakcinējas kūtri. Plašāk stāsta Dāvis Freidenfelds. Rīgas domas departamentos kopā strādā ap 27 tūkstošiem cilvēku. Lai viņus motivētu vakcinēties, atvēlēti 2 miljoni eiro, saka Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Vairums jau pot saņēmuši. Rīgas domas departamentos vakcinācija ir 80% un vairāk. Un es jau iepriekš esmu teicis, ka es atbalstu to, ka visi, kas saņem savu atalgojumu no budžeta, tiem būtu jābūt ar sertifikātiem. Zema vakcinācijas aptver ir teritoriju apsaimniekošanas darbinieku vidū. Ja rādītājus neizdosies uzlabot, tiek izskatīt varianti, kā piesaistīt ārpakalpojumu šo uzdevumu veikšanai, norāda pilsētas mērs. Tāpat rādītāji saglabājas zemi pirmskolas izglītības iestādēs. Šobrīd mēs esam identificējuši apmēram 20 iestādes vai 20 bērnu dārzus, kurā mums būs. Mēs strādājam pie tā, lai pārplānotu darbu. Tas nozīmē vai nu mainītu šo darba režīmu, vai mainītu šo organizācijas formu, kādā veidā, teiksim, šīs grupiņas, bērnu grupiņās tiek pieskatīt, nodrošināt šīs bērnu pieskatīšanas vai šīs izglītības procesa. Grupu slēgšana būs tikai galējos izņēmuma gadījumos. Arī uzņēmums Rīgas satiksme gatavojas jaunu prasību ieviešanai, bet Rīgas pašvaldības policija jau no 6. oktobra strādā pastiprinātā režīmā, uzmanību pievēršot epidemioloģisko noteikumu ievērošanai sabiedriskajā transportā, tirdzniecības centros un pie ēdinātājiem. Pašvaldības policija arī ziņo, ka turpmāk darbinieki saņems līdz 75% lielu piemaksu no algas likmes par darbu paaugstinātas slodzes un veselības apdraudējuma apstākļos. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.